Nu viss, Armīt. Mana viesošanās tu nepacels. Pamēģini. Es pacels. Nepacels. Nē. Nu, trakā. Mana viesošanās šeit noslēgusies. Cerams, ka es tikšu ārā no Amerikas, jo tur kaut ko rakstīja, ka 30 dienās vajag pieteikties. Tā kā tā. Nu, ko, Sarmī? Paldies, ka uzaicināji. Uzmanību un neliela pašreklāma. Jūs mani pazīstiet kā blogeri cilvēks ar kameru, bet esmu arī licencēts nekustamā īpašuma aģents, tavs labākais aģents. Tāpēc, ja plāno pārdot īpašumu vai gluži pretēji to iegādāties, sazinies ar mani jans.abel@tribus.lv un tiekamies. Tagad galvenais atrast, kur ir departures. Miami lidost ir milzīga. Ieliec punktiņu katrs. Šeit maksā $2.30 minūtēs. Stāviet. Nu, uz kur pusi? Labi, ka tu atgādināji. Atstāji džemperu mašīnā. Man jau tu nevajag. Aizbraukt uz Latviju aplaustos. Nu jā, tu jau nesaproti, 27 grādi tev ir augsts. Nu, man ir karsti tagad. Vakarā bija 25 un bija augsts, jā. Tas tās baigi relatīvs iedziens šeit. Jāciņu paņemt tā, jā. Jāciņu tu varētu paņemt, jā. Oi, man šis čemodāns ir 2 reizes lielāks. Kāds bija, kad es te atlidoju. Man ir 23 kg atļautā bagāža. Es ceru, ka esam iekļāvušies. 50 paundi. No, cik ir? 22,68. Ideāli. Tā, es apgreidojos Norsē uz premium, līdz ar to man nav jāstāv rindā, bet es nezinu, vai šis ir īstais. Tu negribēji ietīt tos, un mēs tā arī neizdarījām. Nu viss, bagāžu nodot. Tagad es varu sākt raudāt? Nu nevajag raudāt vispār, es taču atbraukšu vēl. Pēc pusgada atbraukšu. Ar visu ģimeni. Tavi bērni plus mani bērni. Iedomājies, kāds tur tracis būs. Saki, ja tā visiem skatītājiem. Prieks bija tevi redzēt. Nu, neraudu. Labi, Sarmītis saka tā visiem. Man šeit ir tā. Labi, viss, braucam mājās. Tā arī nepaspēja aiziet pie friziera. Visu laiku domāju, bet nebija laika. Nu, ko noslēdzies mans ceļojums Amerikā? Nu, palicis vēl pēdējais posms, jā, mājupceļš. Šoreiz lidošu ar to pašu Norsi, un man sākumā bija tāda pati ekonomijas klases biļete, kā es lidoju uz šejieni, bet es sapratu, ka 9 stundas tādā šaurumā es neizturēšu, tāpēc es apgreitojos uz premium kabīni. Tāpēc arī man bija tas ātrāks check-ins, un teorētiski man arī pirmajam būs jāiet lidmašīnā. Un būs 2 ēdienreizes un dzērieni, cik es varu izdzert. Tā kā būs interesanti. Bet tā kā man vēl 2 stundas jāgaida, paēdīsim. Māsa man uztaisīja šitādu tas iesmaidzīti. Ņem. Pirmo reizi mūžā man ir pirmā prioritāte boardingam. Un tādai lielai lidmašīnai kā Boeing Dreamliner tas ir forši. Jā, jo tur ir 350 pasažieri, un es varu būt pirmais no 20. Normāli. No vienas puses galīgi negribās braukt. Zinu, Latvijā, kas mani sagaida. Ikdiena, augstums, vējš, sniegs un labi pa sniegu, es nezinu, bet tad bija silti un forši. Nu, lielāka krēsla, jā. Un ir arī austiņas un sega un spilvens. Normāli. Jā, pavisam cita lieta. Neesam vēl pacēlušies, bet jau iedevu kaut ko padzert. Ceru, ka nav alkohols. Abos. Bet skatieties, ko viņi izdarīja. Viņi
Noņēma no katras rindas pa vienam krēslam šajā pusē, tajā pusē tātad 2, 3, 2. Līdz ar to krēsli ir platāki, vairāk vietas, arī kājām vietas, un šitie krēsli vispār, tā kā atlaižās. Es parādīšu pēc tam. Un USB nekur neredz. Ne Type-C, ne parasto. Parastais ir Type-A, ja? Ir televizorā iekšā. Ja runājam par cenu, ja, tad, kā es minēju, es upgradeojos uz premium kabīni. Tātad man bija parastā ekonomiska klase, tur aizmugurē. Cik tieši viņi maksāja, es nezinu, jo es pirku caur Kiwi, bet šķiet viņi varētu būt ap 200-250 eiro. Un upgrades bija vēl 300 eiro. Tātad parastā klase rēķiniet biļetes 200, un šeit varētu būt jau ap 600 eiro. Un ko jūs iegūstiet papildus šīm plašajām vietām? Jūs iegūstiet 2 ēdienreizes, priority check-ins, priority boardings, austiņas, segas, pilnens, tādas lietas, labāki kaimiņi. Bet tas bija iespējams pateicoties jums, ka jūs skatāties manas video, jo tieši es no YouTube naudas varēju atļauties šo upgrade uz premium klasi. Tā kā liels paldies jums par manu komfortablu atpakaļceļu mājās. Apskatām krēslu, ar ko tas izceļās. Tātad šeit ir galdiņš. Arī priekš manis bišķi pa mazu. Ko tu loadingo? Bet pats svarīgākais ir šeit. Viss. Daļ šī vien, ja, ir vērts piemaksāt. Pusdienās mums ir lielops stroganovs, salāti, saldējā gabaliņš kūkas, maize, nekā interesanti sals un pipari šādos trauciņos. Labu apetīti! Rakņājoties pa veikalu, ja es atradu, ka var pasūtīt, bez maksas mums te ir dzērieni, kafija, alus, vīns, mums te ir vēl auss aizbāžņu un sejas maska. Vai bija vērts piemaksāt tos 350 eiro par upgrade uz premium? Jā, bija vērts. Lidojums pagāja nemanot, bija ērti. Garšīgi paēdu. Tā kā, ja jūs lidojat šāds garas gabals un nevarat izvēlēties vai piemaksāt vai nepiemaksāt, tad jā, tas ir tā vērts. Jo komforts ir pavisam cits un beigās jūs nebūsiet tik saguris. Tas arī viss. Mans ceļojums noslēdzies. Paldies, ka bijāt kopā ar mani visā ceļojuma gaitā. Īpaši paldies Norwegian Air apkalpei un īpaši Renim. Jā, tas viss. Es eju mājās gulēt. Es nevaru. Čau visiem!